paņemt grāmatu. Nu, jums ir pietiekami daudz naudas, jūs jau arī varētu kādu grāmatu sūtīt vai izrādi, tā kā, nu, te visādas cipa jums, un tas žandrs jau diezgan plašs un apjāvīt jā. To. Jā, viena grāmata ir gatava. Viena grāmata ir gatava. Tā ir tāda profesionāla grāmata, kurā tur manu nopelnu ir dižimās. Ir tikai ievada jēga, mana ievada jēga, ideja man. Pamatteksts ir gana profesionāls, un kur faktiski ir parādīts šī krimināla procesa ne politiskā puse, bet mantrausības puse. Mantisko interešu pusi. Un kā šai procesā ir iesaistīta Latvijas Republikas ģenerāla prokuratūra, un ne tikai. Grāmata ir gatava, tūlīt būs ir gatava, latviski, krieviski un angliski. Tūlīt būs. Jā. Un tuvākā laikā mēs viņu prezentēsim. Jā. Jā, jūs uzminējāt. Nu, ir vēl arī citas, jā. Bet tās būs dokumentāls pēc būtības. Tās ir dokumentāls, tur emocijas, kam interesē emocijas? Nu, interesē, bet mēs nevaram. Tur humori ir pietiekami, bet tur jādomā līdz. Tur ir tā. Tur ir krustvārdu mīkla savā ziņā iedota. Loģika, meklējiet loģiku. Vai atbildi, kāpēc nav loģikas? Un kāda loģika ir, kuru jūs neredzat?